Re, viss ēters ir te! Valdība atbalstījusi elektrības sadales tarifu samazinājumu par 50%. Atlaide būs spēkā no decembra līdz nākamā gada aprīlim. Un tas izmaksās aptuveni 78 miljonus eiro, ko valdība plāno sekt no ieņēmumiem no CO2 kvotu izsolēm. Lēmts arī palielināt mājokļu pabalstu. Par to plašāk stāsta Māris Kluga. Tā kā cena kāpj tieši elektroenerģijai, sadales izmaksu īpatsvars rēķinos samazinās. Piemēram, elektruma fiksētā tarifa gadījumā 500 kWh mēnesī izmaksātu aptuveni 100 eiro, no kā sadales izmaksas būtu 21 eiro, jeb aptuveni piektā daļa. Tātad valdības lēmums uz pusi samazināt sadales izmaksas šajā gadījumā ļautu rēķinu samaksāt par 10%. Savukārt sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija norāda, ka vidējai mājsaimniecībai ar patēriņu 150 kWh mēnesī rēķini varētu samazināties par 13%. Tas ir arī viens pabalsts, kas skar jebkur, arī tai skaitā turīgus cilvēkus, bet īpaši tas ir labvēlīgs mūsu valsts uzņēmumiem, kas padara viņus nedaudz konkurētspējīgākus un nedaudz arī atslogo viņu izdevumus veicot šo darbību. Sadales tarifs būs samazināts no decembra līdz aprīlim. Tas nozīmē, ka atlaide būs redzama janvārī saņemtajos rēķinos. Savukārt 16,7 miljonus eiro no valsts budžeta valdība lēmus piešķirt pašvaldībām, lai tās varētu palielināt mājokļu pabalstus. Tie paredzēti trūcīgajiem gan elektrības, gan citu ar mājokli saistītu rēķinu sekšanai. Tikmēr par PVN samazināšanu elektrībai un gāzē valdības partijas nav vienojušās. Ekonomists Dainis Gašpojts uzskata, valdībai vajadzēs lemt par lielāku atbalstu. Viņš prognozē, ka enerģijas cenu pīķis vēl ir priekšā. Parasti tas augstākais laika posms ir janvārs, februāris. Plus vēl nāk zināmā mērā tāda nenoteiktība attiecībā ar ģeopolitisko situāciju, kas var šo situāciju padarīt par ļoti ārkārtēju. Līdz ar to es teiktu, ka šis nav gala risinājums. Par sadales tarifa samazināšanu un mājokļu pabalsta palielināšanu gala lēmumi vēl būs jāpieņem Saimai. Māris Kluga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.